Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, es šobrīd atrodos Centrālajā vēlēšana komisijā. Balsošana ir noslēgusies, bet vēlēšana iecirkņi vēl turpina apkopot datus par nodotajām balsīm. Un uz sarunu esmu aicinājis vēlēšana komisijas priekšsēdētāju Kristīnu Saulīti. Labrīt. Un kāda ir jaunākā informācija? Jaunākā informācija, kā jūs teicāt, ka iecirkņi ir slēgušies un informācija tiek apkopota. Arī pēdējais iecirknis, kas bija ārvalstīs Los Angeles, ir slēgusi durvis. Nu, tagad mums atliekām gaidīt ienākušos rezultātus, kurus, kā mēs zinām, ka varēs oficiāli paziņot tikai šonakt 12. Kas ir nakts vidū proti. Ir arī izskanējis neoficiāla informācija, ka līderos ir Nacionālā apvienība un Jaunā vienotība, vai arī jūs varat komentēt šādu informāciju? Nu, mēs tiešām neko nezinām, mums šī informācija nav, bet nu, es pieņemu, ka ir novērotāji, partiju pārstāvji, iecirkņos, kas ir bijuši, bet no savas puses mēs tiešām, mums šāda zināšana nav. Jums ir atnākusi informācija jau no visiem iecirkņiem Latvijā? Vēl nav, nē, arī ir dažvieta Vidzemē un vēl Rīgā, kur mēs vēl gaidām pēdējos, bet lielākā daļa ir atsūtījusi informāciju. Jūs redzat kopumā, kāda bija aizvadīta vēlēšana gaita? Es teiktu, ka bija mierīgi, bez lieliem starpgadījumiem, es arī vēl šorīt runāju ar valsts policiju. Tiešām es teiktu, ka ļoti liels darbs izdarīts visās pusēs, lai tiešām pieskatītu to, ka vēlēšanas ir noritējušas. Gludi un visi balstiesīgie, kuri vēlējās nobalsot, ir nobalsojuši. Vai ir bijuši arī kādi gadījumi, kas ir piesaistījuši policijas uzmanību? Jā, es varu teikt, konkrēti bija viens gadījums, un es teikšu, tas bija Rīgas 81. Iecirknis, kur tika konstatēts, un šeit ir jāsaka paldies cilvēku modrējai acī, mēs arī aicinājām ziņot par kaut kādiem negadījumiem, starpgadījumiem, kur tika konstatēts, ka tika iedota vēlētājām neapzīmogota aploksne, un kā mēs zinām, tad tikai apzīmogotās aploksnes ir derīgas, bet šeit jau ir notikusi izmeklēšana, bija gan iesaistīti drošības dienesti, gan arī valsts policija, ir konstatētas 10 šādas te aploksnes, bet es vēlos vēlētājs nomierināt to, ka tas nebūtu nenozīmē, ka viss ir zaudēts šiem vēlētājiem, jo process ir tāds, ka tagad tiks izvērtēts vēl, vai šis ir tiešām ļaunprātīgi, vai neuzmanības pēc, kur, proti, nav šī ļaunprātība. Ja tas nebūs ļaunprātīgi, tad šīs te balsis tiks ieskaitītas jau šovakar pirms rezultātu pasludināšanas. Un tas būs ar Centrālās vēlēšana komisijas lēmumu. Vakarā bija problēma ar šo datu pārnēs, ko jūs varētu teikt tiem skeptiķiem, kas sāk apšaubīt, vēl tad tā, kā tā varēja pazust tik daudz tūkstošu balsu? Mēs šeit runājam nevis par balsīm, bet par aktivitāti. Un tas ir ļoti svarīgi šīs te lietas nošķirt. Kā nāca dažāda veida informācija, kas tika ievietota mūsu mājaslapā, tā kā dati kā tādi nekur noplūst, nekas nenoplūda, un es domāju, šī ir tā svarīgākā ziņa. Tehniska kļūme bija informācijas pārnesē vienā brīdī no tad šiem te reģistrētajām no aktivitātēm, tieši uz mūsu mājaslapu, un mēs zinām, ka vakar, kaut kā tā sanāca, ka vakar bija dažādas tehniskās kļūmes, nu šeit mums arī bija viena tehniskā kļūme, bet tā tika atjaunotā, vai viss tika nostādīts pareizajās vietās, ja tā varētu teikt, un tad jau šobrīd tā informācija, kas ir mājaslapā, kas parāda kaut mazliet, bet tomēr aktīvāk vēlētāji ir bijuši, bet arī šis te gala cipars mazliet mainīsies, jo mums vēl nāk vēl pēdējie rezultāti. Ja tagad svētdienas rīts beidzamais jautājums, varbūt vakardien bija arī kādi kurjos gadījumi? Godīgi sakot, nē, es nezinu, vai tā ir laba, slikta vai slikta lieta, bet es teikšu tiešām ļoti mierīgi. Man ir jāsaka liels paldies visiem, kas tika iesaistīti, visām vēlēšanu komisijām, visiem iecirkņiem, arī visiem mūsu sadarbības partneriem un arī medijiem, ar kuriem mēs ļoti aktīvi vakarā sadarbojāmies. Paldies liels arī par jūsu darbu. Kolēģi, vērts jums, atgriežos studijā.